Esiet sveicināti jūsu uzmanībai šodienas jautājums. Latvijas Banka šodien nāca klajā ar jaunākajām ekonomikas prognozēm, samazinot Latvijas izaugsmes gaidas gan šim, gan nākamajam gadam. Vienlaikus inflācijas prognoze ir paaugstināta, bet nenoteiktība pasaules ekonomikā un ģeopolitikā saglabājas augsta. Kas slēpjas aiz šīm prognožu korekcijām, vai Latvijas ekonomika atkopjas lēnāk nekā cerēts un kādi ir galvenie riski turpmākai izaugsmai? Par to diskutēsim ar Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes vadītāju Uldi Rutkasti. Labvakar! Labvakar! Un ekonomistu Pēters Strautiņu. Sveicināti! Labvakar! Jā. Sākšu ar tādu terminu ģeopolitiskais drebulis. Man ļoti nosimpatizēja tā Mārtiņš Kazāks, Latvijas Bankas prezidents, šodien raksturoja tos globālos satricinājumus, ko piedzīvo gan ekonomika, gan tie cilvēki, kas apgrūtina dzīvi, tiem cilvēkiem, kas cenšas prognozēt ekonomiskos procesus. Bet pirms runājām detalizētāk par prognozēm, varbūt raksturojot, es saprotu, ka pievērsāt uzmanību arī tam, kā tad jūtas, kā mūsu ekonomika pielāgojas šiem ģeopolitiskajiem drebuļiem, mainīgajai pasaulē, krīzēm, proti vai uzņēmēji veido rezerves, alternatīvas piegādes ķēdes un dažādo noietirgus, un arī kā atsevišķi iedzīvotāji patērētāji vai uzkrāj nebaltām dienām. Kāda tad ir tā mūsu noturība? Jāsaka, noturība pēdējo gadu laikā ir pieaugusi, un es pat tā tēlaini izsakoties teikt, ka ņemot vērā pēdējo gadu ekonomiskos satricinājumus, ekonomika ir izstrādājusi zināmu imunitāti. Ja, bet skaidrs, ka imunitāte vienmēr 100% garantiju nedod, ja, un ja tā slimība nāk, tad kādreiz arī saslims. Protams, ja energo cenas pasaules tirgos būtiski pieaug, tas nevar neietekmēt Latvijas ekonomiku, jo mums gan cenu ziņā tas pārneses efekts no globālām cenām uz Latvijas inflāciju ir diezgan strauši un diezgan tieši. Un arī izaugsme, ja, protams, nenoteiktība, cenu pieaugums mazina iedzīvotāju pirktspēju, iedzīvotāju bažas par nākotni sāsina, nenoteiktību, neziņu palielina, ja, līdz ar to varbūt gan iedzīvotāji mazāk gatavi tērēt, uzņēmēji varbūt netika aktīvi investē, ja, un tas viss, protams, ietekmē ekonomiku. Strautiņkungs, šai ziņā jūsu novērojumi sakrīt ar Latvijas Banku? Jā, Latvijas ekonomika ir apbrīnojami noturīga. Ir prognozes samazinātas, bet es tur drusku precizēšu. Tātad, tas, kas noteikti nevis samazina pirktspēju, bet palēnina pirktspējas pieaugumu. Arī visi šie satricinājumi, viņi nevis samazina IKP, bet palēnina, vai pat nevis palēnina pieaugumu. Viņš joprojām varētu izrādīties labāks nekā pagājušajā gadā, bet samazina izaugsmi salīdzinājumā ar iepriekšējām prognozēm. Tā, pavisam diplomātiski izsakoties. Tas pats arī runājot par cenām, tur ļoti dramatiskos toņos, tur inflācijas lēciens milzīgs, tur nākamā ziema, bet gal galā var izrādīties, ka inflācija būs apmēram tāda pati kā pagājušajā gadā. Ja. Tad, konkrētāk tad par šo iekšzemes koprodukta izaugsmes prognozi, tātad no 2,8% tagad pārskatīts uz 2%, bez jau tiem apspriestajiem ģeopolitiskiem drebuļiem, ārējās vides izaicinājumiem, ko, diemžēl, mēs šeit nevaram regulēt. Kas vēl ir tie iekšējie varbūt trūkumi un nepilnības, kas gan varētu būt novēršami un labojami? Jā, mēs raugamies tādā vairāku gadu perspektīvā Latvijas ekonomikai, lai augtu straujāk, ir jāveic tāds kvalitīvs lēciens un jāsāk vairāk ražot zināšanu ietilpīgas preces. Ja, bet kopumā tuvākajā laikā, pretstatā šiem globāliem satricinājumiem, Latvijā ir arī vairāk izaugsmu veicinoši faktori. Viens, ko es gribētu minēt, pēdējā gada, varbūt pusotra gada laikā kreditēšana tomēr ir sasparojusies, ja, un gan uzņēmumu, gan mājsaimniecību mājokļu kreditēšana ir pātrinājusies, ja, kas ir pozitīvs stimuls ekonomikai. Ja. Un arī valdības izdevumi, ja budžeta deficīts ir pieaudzis, ja, tad šis fiskālās politikas stimuls ir bijis pozitīvs, kas arī tādā turbulenču brīdī ir tomēr atbalsts ekonomikai. Jūs teicāt, jā, tas mājokļu kredīti ir sasparojušies, bet šis Eiropas centrālās bankas padomes 11. jūnija lēmums paaugstināt procentu likmes, lai bremzētu inflācijas kāpumu, vai tas nepadarīs mājokļu kredītus atkal grūtāk pieejams? Nē, protams, jebkurš procentu likmju pieaugums sadārdzina kreditēšanu, jā, bet es gribētu teikt, ka pēdējo gadu laikā procentu likmes ir bijis tikai viens no faktoriem. Jā. Tur ir bijuši arī citi struktūrāli faktori, jā, banku uzvedības maiņa, jā, dažādi likumdošanas izmaiņas, jā, un tas viss kopums ietekmē, šos procesus. Bet nenoliedzami
procentu likuma pieaugums kavē kreditēšanu. Stanīkungs, tas, ko Rutkas kundze pirmīt teica par jāražo vairāk, mums ir nozara, kas pēdējā laikā strauji attīstās, militārā industrija. Vai to var just jau šobrīd kā tādu atspaidu ekonomikā? Redzēt, ekonomikā tās pārmaiņas notiek nepārtraukti. Ekonomikas struktūra nepārtraukti mainās. Tad, kad es dzirdu tos vārdus, ka lai Latvijas ekonomika sāktu augt straujāk, ir jāmaina struktūra, tur jāveic reformas. Tas ir druscītiņ tāds retorisks paņēmiens uzbrukums putlumbiedēklim. Respektīvi, tas jau notiek visu laiku. Uzņēmumi meklē labākas iespējas, kā labāk nopelnīt, un tas ir loģiski iespējams jomās, kur tu dari kaut ko gudrāk nekā citu. Un ir jomas, kur tas notiek. Teiksim, runājot par jau leģendāro militāro industriju un droniem, šajā nozarē apjoms pēdējos 10-12 gados ir audzis kaut kāds 20 reizes apmēram. Šobrīd nemaldos ap 2 miljardiem, ja tas apgrozījums. Nē, tieši dronu nozarē tik liels varbūt nebūs, bet... kopumā militārā industrijā Latvijā. Jā, Latvijā ir varbūt ne tik daudz tieši vai tikai militāru preču, bet tādu duālu pielietojumu preču ražošanas lielvalsts, visi šie mazie lidaparātiņi, tāpat sakarlīdzekļi, tur var arī pat runāt par ilgi glabājumu pārtiku, kā arī duālu pielietojumu preču Latvijā. Tā vieglā rūpniecība, kas mums vēl ir, viņa lielā mērā ir specializējusies uz funkcionāliem apģērbiem, kam arī var būt pielietojums militārajā sfērā. Sakarlīdzekļi. Tie produkti, ko var piegādāt tā jomai, tiešām ir ļoti daudz. Bet tad jūt, ka šī joma sniedz savu stimulu un balsta ekonomiku. Tā ir viena no jomām. Jā, tāpat arī joma, ko var kopumā saukt par intelektuālajiem pakalpojumiem, IT pakalpojumi, biznesa pakalpojumi. Vēl apmēram pirms 5-6 gadiem, ap 2020. gadu, šī joma, tās eksports bija diezgan līdzīgs kokapstrādes un arī metāla apstrādes mašīnu būvs kopējam eksportam. Tie bija tādi 3 lieli eksporta vaļi kopā ar pārtiks nozari. Tagad jau šī kategorija viņi tālu aizgājusi priekšā, par to diezgan maz runā. Tā ir tāda joma, kas ir tāda it kā viegli izplūdusi, grūti saprotama. Tie produkti nav redzami nekur dabā. Atšķirībā no rūpniecības vai ārējās tirdzniecības par to tik bieži arī datu vācēji neziņo. Šajā gadījumā Latvijas Banka reiz ceturksnīgi kautrīgi publicē vienu preses relīzi par šo tēmu. Tā kā tas ir ļoti, ļoti liels spēks šobrīd. Bet šobrīd gribētos ar inflāciju turpināt. Tātad inflācijas prognoze Latvijas Banka ir paaugstinājusi. Un atkal jautājums, cik lielā mērā tas saistīts galvenokārt jau droši vien ar ārējiem faktoriem, energoresursu cenas un ģeopolitiskā situācija. Bet arī vietējie, piemēram, algas un pakalpojumu cenas, tas arī spēlēs kādu lomu. Šobrīd es teiktu, ir tādas 2 lielākas tendences, kas ietekmē inflācijas prognozes pārmaiņu. Viens acīm redzam degvielas cenas, naftas cenas pasaules tirgū, kas dzēna inflāciju uz augšu. No otras puses mēs redzam, ka pārtiks cenas ir piebremzējušās, kas bija galvas sāpes vēl kādu pusgadu atpakaļ. Atceramies. Zemo cenu gros ir devis savu artavu? Es domāju, ne tikai. Es domāju, ka pirmkārt tur ir globālo cenu tendence, bet ir arī tas, ko mēs redzam, ir atsevišķas institūcijas izrādījušas lielāku aktivitāti kā konkurences padome. Un, protams, es varu šobrīd izteikt tikai hipotēzes, jo tā tendence ir nesen un ne visur ar datiem var apliecināt. Bet runājot ar uzņēmējiem, arī tiek izteikts viedoklis, kad arī lielveikalu ķēdes savas maržas ir saspieduši. Tā kā tas ir tāds faktoru kopums. Jā, tas bija arī šajā ziņojumā, ka pagaidām uzņēmēji ražotāji, arī lauksaimnieki šo izmaksu pieaugumu cenšas absorbēt uz savu rēķinu. Bet kaut kad jau pienāks brīdis, kad sajutīsim arī droši vien patēriņu cenās šo cenu šoku. Jā, pavisam noteikti, bet runājot tieši par pārtikas cenām, šobrīd nav redzama notikuma, kas varētu tā tieši izraisīt pārtikas cenu kāpumu tieši veiklos. Jā, var runāt par riskiem, un riski varbūt var piepildīties jau tikai 27. gadā, jo ja būs joprojām kaut kādi pārāvumi minerālu mēslu piegādēs, tad tie ietekmēs tieši rudens darba sezonu, jo pavasarim jau viss vairāk mazāk bija sagādāts.
Bet, jā, tieši skatoties uz izēvielu cenām, jā, viņas ir tur drusku pakāpušas, bet, teiksim, kvieši, kas droši vien ir vissvarīgākā biržas cena pārtikai Latvijā, tāds cena gada sākumā bija ļoti zema, zem 200 eiro par tonu. Apmēram tāda, kāda tā vidē bija iepriekšējā 10 gadē, kas nozīmē, ka reālā izteiksmē, jeb attiecībā pret citu preču un pakalpojumu cenām, tā bija ļoti, ļoti zema. Tāpat sviesta, piena, pulvera cenas, visas tās lielās izēvielu cenas, kas ietekmē pārtikas izmaksas Latvijā, viņas ir diezgan zemā līmenī. Un kas vēl ir interesanti pēdējā laikā, kas ir ievilcis pārtikas patēriņa cenas pat deflācijā, ir tas, ka visādi eksotiskie produkti, kā apelsīnu sula, kakao, iepriekš olīveļi, kas bija fantastiski dārgi palikuši, tur tās cenas ir vairāk vai mazāk normalizējušās, kas nozīmē pat vairāk kārtīgu kritumu no iepriekšējiem pīķiem. Cilvēks uztrauc gan, protams, pārtikas cenas, gan arī galu galā, kas notiks ar algām, un saprot, ka arī algas esat skatījušies, un to ziņā tomēr par spīti visām iepriekš aprakstītām problēmām, algu pieaugumu prognozējat spēcīgu. Jā, neskatoties to, ka ekonomika varbūt būs nedaudz vājāk, bet kā jau Pēters palaboja, skaidrs, ka tur nekādu kritumu mēs nesagaidām, tā joprojām būs izaugsme un esošajos apstākļos, man liekas, pietiekoši solīda izaugsme. Darba tirgus saglabājās silts, un līdz ar to algu pieaugums turpināsies. Lai gan šī gada sākumā statistikas dati ienāca ar diezgan lielu sabremzēšanos, algas turpināja pieaugt, bet lēnāk nekā iepriekš, tur nedaudz virs 4%, kur varbūt, teiksim, man personīgi šķiet, kad iespējams tur pēc tam būs datu korekcija, jo statistikā tā notiek, pa laikam, kad dati ienāk pilnāka informācija, dati tiek koriģēti, jo tās pazīmes neliecina, ka darba tirgus ir atzisis tik daudz. Bezdarbs joprojām ir pietiekoši zems, vakances, lai gan aug lēnām, joprojām aug. Kurās nozarēs visvairāk varētu būt vakanču pieaugums tagad tuvākā laikā, un kurās savukārt darbinieku trūkst? Es gribētu teikt, ka darba tirgus ir ciešs un gandrīz katrā nozarē var atrast darba iespējas, jo īpaši privātajā sektorā. Ir virkne tehnisko profesiju, kur trūkst varbūt cilvēki un prasmes. Un varbūt pēdējā laikā tas, ko mēs redzam, tāda tendence, ka tas darba spēka trūkums ir hronisks, un pat cilvēki jau pensijas vecumā atkal atgriežas darba tirgu, jo šīs iespējas atrast darbu, acīm redzot, ir ienākums papildus vajag, un tas veicina šo nodarbinātību. Varbūt negatīva tendence ir, ka pandēmijas laikā no darba tirgus izgāja diezgan daudz jauniešu, un šie jaunieši nav atgriezušies darba tirgu. Un par privāto patēriņu, kā tajā ziņā izstāsta, vai cilvēki varbūt šobrīd bažotos par neskaidro nākotni, taupa vairāk un patēriņš neaug tā kā gaidīts? Patēriņš aug, patēriņš pamazām palielinās, uzkrājumi arī aug, manuprāt, diezgan līdzīgā tempā kā iepriekš. Līdz ar to es teiktu, ka patērētāju uzvedība nav tā ļoti mainījusies. Un vēl paskatoties nākotnē, tas, ko šobrīd vasarā īpaši negribās domāt, bet galu galā, ko prognozes saka, ar ko būs jārēķinās nākamās apkurses sezonas sākumā. Cerēsim, ka panāktā pamiera vienošanās arī tiks īstenota. Šodien mēs redzam patīkamu lejupslīdi gan naftas, gan dabasgāzes cenās, un cerēsim, ka uz apkurses sezonu tās cenas vēl būs pakritušās. Ja mēs raugamies tālākā nākotnē, tad es teiktu, tā situācijai vajadzētu uzlaboties, jo pasaulē ir sagaidāms diezgan būtisks sašķirinātās dabasgāzes piedāvājuma kāpums. ASV attīst ļoti strauji savas dabasgāzes eksporta jaudas, arī citas valsts, un līdz to, teiksim, tā pārskatāmā nākotnē tur vajadzētu būt visam kārtībā. Ja pamieris aiziet arī līdz miera līgumam tuvajos austrumos, ko tas nozīmē ekonomikai? Varbūt atkal būs jāpārskata prognozes un šobrīd jau uz optimistiskāku pusi. Iespējams, dod Dievs, lai tā notiktu, bet, protams, līdzinējā notikumi liecina par to, ka tā situācija var strauji mainīties. Ja viena diena saka vienu, otrā dienā jau norit kaut kas cits. Tā kā cerēsim, ka tā vienošanās tiešām ir solīdi panākta un ka viņi netiks mainīt, arī saprot par detaļām, tur vēl ir jādiskutē, un cerēsim, ka viss būs kārtībā. Cerēsim, tikmēr parunāsim par vēl kādu pētījumu, kas vakar tika publiskots. Rīgas ekonomikas augstskolas pētnieki ir vērojuši ēnu ekonomiku, kas vairs nesarūk un pat pieauga. Cik liela tā problēma ir jūsuprāt, un vai ir kāds risinājums, ieteikums varbūt, kā to risināt? Runājot par ēnu ekonomikas apjomu,
vai īpatsvaru. Tur ir jāskatās uz dažādiem rādītājiem, un viņi ļoti dažādi. Ir šis SSE pētījums, kas ir veidots aptaujājot uzņēmējus, ir savukārt Vidam ir vērtējumi, kas ir jau, protams, precīzi neizmērāmos, bet tomēr jau empiriskos datos balstīti. Tur ir redzama pavisam cita aina, un tur ir redzama ilgākā laikā ēna ekonomikas samazināšanās. No tā, ko es redzu, teiksim, paskatoties pagātnē, kā ir mainījusies daži pat ļoti lielu uzņēmumu finanšu rādītāji iepriekšējos 10-12 gados. Tas nebūtu bijis iespējams bez šo uzņēmumu iziešanas no ēna ekonomikas. Es būšu smalkjūtīgs, es nesaukšu nevienu vārdā, bet ir runa par uzņēmumiem, kuru produktus mēs dažkārt katru dienu redzam veiklos, un to apstiprina arī, teiksim tā, neoficiāls ziņas no citiem avotiem. Tāpat ir acīm redzam, ka ir krasi samazinājusies ēna ekonomika meža nozarē, mežsaimniecībā, kokapstrādē, kas lielā mērā ir bijis Latvijas valsts mežu spiediena rezultāts. Tā kā ir virkne, tāpēc, ja mēs skatāmies, kā mainījusies ir nodokļu iekasēšana, nodokļu attiecība pret IKP, tas arī nebūtu bijis iespējams bez ēna ekonomikas. Premjeras jau ir izteicies, ka jāsamazina darba spēka nodokļi, lai cilvēki, lai ir uzņēmējiem vairāk motivācijas pieņemt legāli darbā, maksāt legāli algas. Vai tas varētu būt risinājums šādu nodokļu samazināšanu? Ne, jebkura nodokļu samazināšana ir patīkama un kaut kādā ziņā var uzlabot nodokļu disciplīnu, bet tajā pašā laikā ir skaidrs, ka šo nodokļu likmes Latvijā, viņas jau ir samazinātas, un es nedomāju, ka ir reāli tīri no fiskālās politikas viedokļa tās samazināt vēl vairāk. Es tiešām arī nedomāju, ka tā nodokļu maksāšanas disciplīnas uzlabošanās, ka viņa var kaut ko tā izteikt lielos apmēros kompensēt nodokļu samazināšanu. Es nedomāju, ka ēna ekonomika Latvijā 21%. Teiksim, ir acīm redzam, ka tur īpaši runājot par mazumtirdzniecību, tas publicētais īpatsvars 25%, pirms dažiem gadiem 30%. Tas īsti nav iespējams, jo tas ir neiespējams, jo Latvijā vairāk kā puse preču apgrozījumi notiek caur lielajām ķēdēm. Ikdienas preces, pamatā pārtika, degviela, do-it-yourself būvmateriāli un tā tālāk. Un šajos uzņēmumos ēnu ekonomika ir neiespējama. Ja tur parādīsies kaut mazākā ēna ekonomikas ēna, tie uzņēmumi vienkārši tiks politiski noslaucīti. Ņemot vērā visus šīs izaicinājumus, par ko mēs šovakar esam runājuši, un prognozes, varbūt jums ir kādi ieteikumi darbi, kas pašreizēji valdībai šajā jau vairs nepilnu 4 mēnešu laikā noteikti būtu jāizdara ekonomikas lauciņā? 4 mēnešu laikā ir, protams, grūti izdarīt tādas kardinālas lietas, un es teiktu, kā jau premjeras minēja, droši vien lielākais uzsvars jāliek uz drošības, vēlēšanu drošību. Ja, un šīm lietām, ekonomikā, es teiktu, budžeta izdevumu pārskatīšana, tāda kardināla pārskatīšana tik īsā laikā nav iespējama. Drīzāk es tad liktu uzsvaru, kas vismaz tika diskutēta. Administratīvos izdevumus. Jā, vairāk, teiksim, palielināt to transparenci izdevumu jomā, lai sabiedrība var labāk redzēt un sekot līdzi, kādi līgumi tiek slēgti, kādi rēķini tiek maksāti, un tas caur šo sabiedrības spiedienu un vērību arī motivētu visas iestādes un resursus arī rūpīgāk pieiet izdevumu plānošanai, izdevumu veikšanai. Vai jums kāds ceļa vārdu valdībai pavisam īsi? Valdība šī ir sākusi darboties ļoti enerģiski. Viņa arī komunicē veidā, kas cilvēkus uzrunā, un tā ir ļoti svarīga daļa. Viena daļa ir tīri darbi, to objektīvais rezultāts, bet politiķa darbs ir runāt lielā mērā un arī sabiedrību virzīta viedokļu paušana. Tādā ziņā šķiet, ka ir ļoti liela apņēmība, premjeras enerģisks un lai viņam labi sekmējās. Šobrīd teikšu paldies jums. Mēs arī esam parunājuši šovakar. Paldies jums, skatītāji, par skatīšanos. Un tiekamies jau rītdienas šodienas jautājumā. Visu labu!